Jūlspēku 25 gadu laikā Ila atraduši 833 spradzēm bīstams objekts Latvijas teritorijos ūdeņos. Ja skatāmies statistiku, tad pagājušā Open Spirita 2014. Gadā tika atrast 97 objekti. Tiešāk 95 mīnas un 2 torpēdes. Ja skatās vēsturiski, tad abos karos kopsumā Baltijas jūrā tika izlikti 80 000 mīnas un tiek rēķināts, ka Latvijas teritorijas ūdeņos ir izlikts aptuveni 16 000 mīnas. Latvijai ir pirmo reizi uzticēts vadīt pirmo patstāvīgo pretmīnu darbības NATO grupu, deleģētos Beļģijas, Norvēģijas, Vācijas, Igaunijas un, protams, arī Latvijas kuģi. Šāda veida tipa operācijā mums ir ļoti laba iespēja pārbaudīt mūsu mīnu meklēšanas sistēmas reālos apstākļos. Meklēt īstas mīnas, kas šeit kopš Pirmā un Otrā pasaules kara, un strādāt ar tādiem zemūdens apstākļiem, kādi ir pašlaik Baltijas jūrā. Šis nav pirmais gads, kad šīs mācības notiek jūrā pie mērsveļa un karakuģi ienāk pie mums ostā. Tā kā es ceru, ka šī tradīcija arī turpināsies un mums ir izveidojusies laba sadarbība ar aizsardzības ministriju šī pasākuma organizēšanā. Un, protams, arī jūrniekiem ir iespējas nokāpt krastā, piedalīties aktivitātēs dažādās.